Stāstīšu par Silēnas, Edāras un Pola Beorna 14 līdz 14. Kaut gan vākas grāmatai nepavisam nav košs, tas mani piesaistīja, jo bija skaists un īpašs. Man patika maigais noformējums, kas lieliski saskanēja ar grāmatā ierakstīto stāstu. Adriens vēlas draugu, un viņš tādu atrod. Caur noslēpumaino pastkasti rodas patiesa draudzība. Abi zēni ir 13 gadus veci, dzīvo netālu un viņiem ir līdzīgas problēmas. Taču ar laiku atklājas, kas patiešām neticams. Viņu šķir 100 gadi. Adrianam un viņa dzimtajam ciemam draud nopietnas briesmas, un Adriens nezina, kā palīdzēt. Kas notiks ar abiem zēniem? Kā beigsies šī draudzība? Man ļoti patika grāmata. Man patika lasīt zēnu ikdienas pārdzīvojumus un rūpes, justiņiem līdzi, un domāt, kā gan es pati rīkotos un justos, cik jauki būtu, ja man arī būtu vēsuļu draugs. Es iesaku izlasīt grāmatu, jo tā ir patiešām interesanta un izraisīs sajūsmu atklājot dažādos noslēpumus.